Re, viss ēters ir te! Noslēgusies militāro mācību un Namejs 2021 aktīvā fāze Vidzemē. Mežu masīvos aptuveni 1000 dalībnieku šajā nedēļas nogalē trenēja lauku taktiskos vingrinājumus. Nacionālo bruņoto spēku militārajām mācībām līdzi sekoja arī RTV kolēģi. Trīs dienu ilgajās militārajās mācībās zemessargi un karavīri pavadījuši daudz stundas, ierīkojot slēpņus un novērošanas posteņus, uzstādot šķēršļus pretiniekiem, piemēram, baļķu kravu uz ceļa, kā arī veicot patrulēšanu. Galvenie spēki mums atradās meža masīvā starp Strenčiem un Valkoliņu meža masīvā. Šajā punktā bija mācība vadības elements, savukārt trikātā bija izvietojies medicīnas elements. Līdz ar to visi spēlē cietušie, nevis reālā dzīve, bet spēlē cietušie, ievainotie, tika vesti ārstēt, sniegt palīdzību uz trikātas pamatskolā izvietoto hospitālu. Šajās militārajās mācībās medicīnas rotas speciālisti trenējuši cietušo stabilizēšanas iemaņas. Pēc scenārija tātad mūsu vienības veic aizkavēšanas kaujas, kavējot nosacītā pretinieku virzību virzienā uz Rīgu. Pretinieks pārnāca robežu Valks ap Valku un virzījās dienvidu virzienā. Mūsu valsts militārajiem spēkiem pretinieku lomā ietušies Igaunijas un Dānijas zemessargi. Namejas mācībās Vidzemē kopā piedalījās vairāk nekā 1000 cilvēku. This is very important. Šis ir ļoti svarīgi Igaunijas zemessargiem, jo ir labi zināt, ka mums var notikt treniņi kopā ar mūsu kaimiņiem. Mēs esam ļoti labi sagatavoti. Šī sadarbība šajā gadījumā ir tikai viens no veidiem, ka pretinieks. Bieži vien ikdienā mēs piedalāmies pārsvarā mācībās tā kā vienā frontes pusē. Šoreiz mēs bijām pretinieki Igauņiem un Dāņiem. Nākošreiz, tad, kad mēs brauksim uz Igauniju vai uz Dāniju, mēs būsim pretējā pusē. Tā tas visur starptautiskajā vidē ir pieņemts. Ko tas dod? Nu, tas, protams, dod atkal iespēju apmainīties ar informāciju, gūt jaunu pieredzi, saprast, kā rīkotos viņus bruņotie spēki attiecīgajās taktiskajās situācijās. Un līdz ar to tas ir iegūms mums visiem. Mācību noslēgumā karavīriem un zemessargiem pasniedz arī dalības certifikātus. Taču jau drīz zemessargi dosies uz treniņa vietu, apsekos teritoriju un salasīs nedēļas nogalē izšautās čaulītas. Santa Adamsone, Nemets Moskovskis.